Reizi ceturksnī Ventspils slimnīcas vadība aicina iedzīvotājus uz tikšanos, kuras laikā iespējams pārunāt medicīnas jomas aktualitātes, kā arī saņemt atbildes uz konkrētiem sasāpējušiem jautājumiem. Spriežot pēc pilsētnieku aktivitātes, kad uz ceturtdienu notikušo informācijas dienu ieradās vien tikai plašsaziņas līdzekļu pārstāvi, viss ir kārtībā. Tomēr, spriežot pēc anonīmajiem komentāriem, ko pacienti atstāja dažādos fórumos, tā vis neliekas. Aicināt iedzīvotājus darba laikā zvanīt slimnīcas administrācijai galvenam ārstam, teiksim, man, ka es galvenā ārsta vietnieks par medicīniskiem jautājumiem, ko mēs varam atrisināt telefoniski vai uz vietas, ja? Un tāpat kā valdes priekšsēdētāja savā intervijā teica, es arī apstiprinu to, ka es arī esmu pieejams, ja vienmēr es nekad nevienu, teiksim, apmeklētāju neesmu aizraidījis, vienmēr centies atbildēs to konkrēto lietu, kas viņam ir interesējis. Ja? Visbiežāk pacientiem rodas jautājumi par pierakstu rindām un atsevišķiem izmeklējumiem. Finansējuma trūkums – tas ir galvenais iemesls, kura dēļ rodas rindas. Piemēram, rinda uz operācijām pie Ventspils oftalmologa ir aptuveni 3,5 gadu ilga. Visgarākās rindas ir uz dargiem izmeklējumiem, uz kompjuteru tomogrāfiju, uz magnētisko rezonansi. Teiksim, rindā ir kaut kur apmēram pie 500 pacientiem un gaidīšanas laiks ir apmēram 4 mēneši, ja, nu, teiksim, domāt, kāpēc tik daudz, viņi pierakstās rindā ne tikai no Ventspils, bet arī no Rajona, no Kuldīgas, no Talsiem, līdz ar to tas pacientu gaidīšanas, nu, laiks tāds ir, un līgumā Nacionāla veselības dienesta ir noteicis, ka, teiksim, šis valsts finansējums, kas paredzēts izmeklējumu, ir jāsadala vienmērīgi visu gadu laikā, nedrīkst būt tā, ka 9 mēnešos viss valsts kvotas ir iztērēts un, teiksim, pēdējos 3 mēnešus ir tikai par pilnu maksu. Eksistē rindas arī uz maksas pakalpojumiem pie atsevišķiem ārstiem. Piemēram, vizītē pie tā paša okulista pat par pašu līdzekļiem Ventspils slimnīcā nebūs iespējams tikt uzreiz. Tas ir atkarīgs atkal no ārsta prestiža, jo ārstam lielāks prestižs, jo pie viņa tieši un tikai pie viņa pacients grib nokļūt, jo viņam ilgāk, protams, ir jāstāv rindā. Un šāda situācija mums ir, piemēram, ar mūsu okulistiem. Viņi ir gatavi gaidīt pa 3-4 mēnešus rindā, lai tikai nokļūt tieši pie šiem ārstiem. Kaut arī nu, pie citiem Ventspils okulistiem varētu tikt pa maksu nedēļas laikā. Ventspils slimnīcas pacienti sūdzas arī par negatīvu attieksmi no medicīnas personāla puses. Tomēr speciālisti atgādina, ka mediķi nav brīnumdari un arī cilvēks pirmkārt ir atbildīgs par savu veselību. Notikusi trauma ir skaidrs, ka nu, tas ir negadījums un to nevarēja prognozēt, kaut arī dažreiz varēja nebraukt ar 150 km/h ar mašīnu, bet braukt ar 90, kā to paredz satiksmes noteikumi. Kad slimības ir ielaistas un mēs neesam tiem simptomiem pievērsuši uzmanību, aiziešu rītā, aiziešu pēc nedēļas, beigās paiet mēnesis, 2-3 gads, un šīs slimības jau ir ielaistas, un viņas ir radījušas sekas arī citās orgānu sistēmās, tad arī mēs kā meklējam kādu vainīgo ģimenes ārsts nav uzmanījis, slimnīcā nepaskatījās vai vēl kaut ko, bet nu, jāsaka, godīgi mums pašiem ir jābūt ļoti līdzestīgiem attiecībā pret savu veselību, un tad arī būs rezultāts, mēs ilgāk un veselāk dzīvosim. Es pats esmu ārsts reanimatologs, un es arī apgalvoju to, ka visi tie kolēģi, kas nāk uz darbu, šis mediķa darbs ir dzīvesveids, ja, teiksim, tā ir kalpošana, ja, un visi ir nākuši palīdzēt cilvēkiem, ja, un nav neviens ieinteresēts kļūdas ielaist, lai kādam kaut ko sliktu nodarīt, nu, tāds darbs, tāda profesija, un nu, mēs to darām, nu, kā mēs to varam, un pēc labākās sirdsapziņas, ja, un ja ir kāda konflikta situācija, bieži vien arī tas varētu būt uz nogurumu un stresa fona, ja, un lai iedzīvot atvaino, ka kādreiz tādas konflikta situācijas veidojušās, bet nu, to mēs varam atrisināt. Mans teiciens vienmēr ir bijis tāds, ka ja tu smaidīsi un iesi ar pozitīvu attieksmi, 99% gadījumos tu arī saņems pozitīvu attieksmi pretī. Ja tu aizies īgns, neapmierināts, bļaujošs, daži pat ķērts, tad diez vai kādam būs tik daudz spēka, būt tik tolerantam un pasmaidīt pretī šādam pacientam. Tāpēc arī latviešiem ir sakāvāts, kā mežā sauc tā atskan. Aizvadītās informācijas dienas laikā mediķi atgādināja, ka pilsētā vēl joprojām turpinās saslimšanas ar gripu, tāpēc nedrīkst aizmirst arī aizsargāt savu organismu. Katru dienu apmēram 2-3 slimnieki pārstrāti ir bērni, arī pieaugušie. Man tiek stacionēja slimnīcā ar gripas simptomātika, ar paaugstinātu temperatūru, graužās ar kaklas sāpēm, ja, un teiksim, arī gripas tiek apstiprināts, līdz ar to ziemā tika tāds karantīnas režīms norganizēts slimnīcā, ierobežot, teiksim,
pacientu apmeklēšanu, un šī brīdī ir kopā ar infektologiem lēmums pieņemt šo karantīnu un turpināt līdz 1. aprīlim. Ventspils slimnīcas vadība atgādina, ka darbojas arī uzticības tālrunis 636-20945. Zvanot uz šo numuru, iespējams uzdot dažādus pacientus interesējošus jautājumus.